Valmiera FC pret RFS virslīgas līdervienību duelis. Un viņš arī to izpilda Darko Lemaiča virzienā. Gadrāni viltīgi viņu pagrūž, bet šeit Emersonam lieliski iespējas sitiens un... Gan pašu vārtu stāpu. Lūkā, es pareizi teicu, ka jābūt mums gataviem ar tevi komentēt no pirmās spēles minūtes. Jau otrajā minūtē RFS varēja gūt vārtus Emersonam lieliski, kurš būs mača favorīts, kurš vairāk ņems spēli savās rokās. Un kuram būtu izdevīgāk pauzēt spēli, bet šeit Lemaiča atrod savu izcilo pozīciju ar galvu. Tas ir viņa Jājim Zirdziņš. Petrs Maršs piespēlē no kreisās puses. Bet nu Doisuke Jokota dodas uz priekšu, tiek garām Šāričam. Uzsitis no distances Jokota un nu, vairāk vai mazāk vārtu vidū līdz ar to. Un šeit Alvis Jaunzems to atšifrē. Bumba tiek nogādāt atkal soda laukumā. Bīstamam iespēja Emersons sitiens un vārti! Un vārti! Emersons atklāja šīs spēles rezultāti Rihards Matrevits. Nu, lūk, šeit bija darbiņš Rihardam Matrevicam, augumā garš vārtsargs. Viņam bija jāatver šī bumba. Nu, šoreiz nē. Tu šajā te vārtu apakšējā stūrī tika raidīta bumba. Un 1-0 RFS ir vadībā. Matrevits savu komandu nepaglāda. Mena nāk palīgā, bet iet Alvis uz laukumu vidu. Vara kreiso kā jūs visi Alvis Jaunzemes, bet trāpa. Pāri, gandrīz pāri šim te žogam, gandrīz bumba aizlido pie Riverside Lions faniem. Tagad bumbu saņem Gejs, aizmugures nav, turpinās spēle, bumba soda laukumā. Jokota sitīs. Wow, kas par bīstamu sitienu. Un tagad paceļ karodziņo tiesnesis, bet manuprāt, tas jau gadījumam jau būtu atkārtotais sitiens. Jokota sitiens bija viss legāli, viss kārtībā. Jokota varēja izlīdzināt rezultātu. Bumba gan paliek laukumā. Fals vēlreiz. Uz tavu Gejs! Un bumba ir Černjauska rokās. Netrāpī pa bumbu ar galvu, kā nākas Džibrils Gejs. Tur bumbu Emersons. Emersons dodas uz vidu un tur mena! Cenšās viņam atņemt, bet saglabā bumbu Emersons. Emersons sitiens pa vārtiem un Rikušets bumbu atstāja. Nepatīkams Rikušets, varēja visādi būt, bet no gadrānī bumbu stūrs. Un vēl atgriežoties pie Strumijas tēmas. Liels puls priekšā vārtsargu laukumā uzstāvā stābu un tur gadrānī diezgan ierasti. Tur Jokota traucēs Šāričam un skatāmies. Simkovič un cenšas iegriezt devītniekā. Nu, nedaudz pietrūk šoreiz precizitāt šīm austriešu, nu, negluži vecmeistaram, bet nu, ļoti pieredzējušajiem spēlētājiem priekš. Daisuke Jokota izpilda stūrā sitienu un kas tur ir? Cīņa parketā. Pirms tam Maršs tur ļoti neveikli nospēlē ar Šāriču, nesapratās un tur arī radās. Tā bīstam epizode tagad Šimkovičs. Gar stabu izskatās, ka Matrevits bija drošs par sevi. Strūmija kā tagad ar bumbu un Šāriš tiek galā, bet Strūmija šeit kļūdās. Valmier dodas uz priekšu Raimonds Krolijs. Viņš var uzsat kreiso kā viņš arī dar. Un tieši ļoti laba pozīcija ieņēmis Černjausks. Silagadze par Čimkoviču. Silagadze viegli tiek pie centrējuma. Gejs, ja nemaldos, tas ir sitiens pa vārtiem, netrāpa pa bumbu, kā nākas. Senegālietis varēja šeit gūt vārtus. Laba piespēle Silagadzem, nomet ar krūtīm pa sitienam. Arī Gejs viss bija līdz tam brīdim labi ar Silagadze. Čelisko ceļ uz to stābu atkal. Tur Krolis un Gadrani šiet viens otram nevis varbūt Jaunzemes. Sitiens kaut kur garām. Tur no gaisa mēģinājis īstāvis Jaunzemes. Nu, centrējums un pāri vārtiem Džoiskims Davā. Viņam neizdodas. Šajā septiņās spēlēs divreiz ir pa vieniem gūtiem vārtiem, pārējās piecās spēlēs pat vairāk. Un tagad arī mēģina gūt vārtus. Un Sous, manuprāt, virslīgas lielākais izšķerdētājs. Kārtējo reizi viņš kritienā tiek pie bumbas. Malacis, kā atvērās Malacis, ka tikai pie bumbas, bet nu... Krolijs, viņš cīnās ar vairākiem pretspēlētājiem. Saglabā bumbu, Raimonds Krolijs piespēlē Silagadzem. Silagadzem jāsit, to jau viņš arī dara, bet... Poncols! Skaisti! Tieks to laukumā Eris Poncols! Poncols! Un neizdodas ieraidīt bumbu vārtu tuvajā augšējā stabā Erikam Poncolam. Vēl nav iestājies Poncols time, bet visas iespējas to sagaidīt. Skatāmies atkārtojumā. Apdomāsies un tad metīs cīņā un vēl nav teicis, ka Valmiera drīzumā atgūs bumbu. Nu, smuku pārmet pāri bumbu un neizdodas Emersonam nopelnīt savu otro vārdu gumu. Ja Rīga rītdien uzvarēs savā spēlē mājās pret Ventspili, tad mums būs 17-17-16. Lielie trīs vaļi, kas par sezonu mūs vēl gaida. Interesants aizraujošs turnīrs. Es domāju, ka es nepasteidzos, jo 4 minūtes jau ir beigušās. Tieši tā Treimanis pēdējo reizi jūt šajā mačā. Nu, lūk, tāda mums bija spēle Valmierā Vidzemes olimpiskajā centrā, kur Valmiera FC piedzīvo savu
pirmo zaudējumu šajā sezonā.